ausīs rīts. Acīm redzamais, ausīm neticamais. Pareizais laiks šobrīd ir 9:16 minūtes. Darba dona tur ārā aiz loga un Rīgas mērs pie mums studijā tūdaļā runāsim par mums svarīgajām rīdziniekiem lietām. Vārds Rīgas mēram. Labrīt, Nils Ušakovs, Rīgas mērs pie mums ciemos ar adjutantu, kā vienmēr, tā kā, ja būs neatbildami jautājumi, adjutants varēs palīdzēt. Ir ilgs laiks īstenībā, kopš mēs neesam tikšies. Amerika kungs gan bija arī atnācis atšaudīties vienreiz vienā brīdī, bet nu tagad ir mums iespēja. Viņš to prot, jā. Godam nostāvēja toreiz un viskārtība aizsardzībā. Ir pāris jautājumi, kas ir pirmām kārtām, un tad arī klausītāju aicinam uzdot mēram jautājumus radio at radio101.lv kā arī Twitterī. Un tad pirmais jautājums ir mani kolēģi Edvards un Zane bija lidot vienu dienu, viņi redzēja spilvē melnu sniegu. Jā, tuvumā izskatās presi, vēl briesmīgāk nekā televizorā. Presi vēl rakstīja pēc tam. Vai šis jautājums par ostas pārkraušanas putekļiem tiek risināts kaut kādā veidā? Man ir vēl domāt, kā dzīvotie cilvēkam tur mājas. Šis melnais sniegs parādās pie īpašiem laika apstākļiem. Tas ir tā, nu, daudzu faktoru sakrītība, bet visi šie standarta novērojumi rāda, ka tur nav īpaši pārkāpumi. Tā ir tā lieta, bet atkārtošu vēlreiz dažreiz pa ziemu. Kad ir īpaši saus un kad ir augsti, tad parādās tāda parādība kā melnais sniegs. Bet es neticu, tāpēc, ka sniegs ir tāds labs indikātors, jo var redzēt tos melnos puteklīšus, bet vasarā jau mēs neredzam, tur ir pļavas, tur nevar tā novērot, cik ļoti liels piesārņojums. Nu, tāpēc, kā arī vasara cita laika apstākļi, bet šī problēma globāli var tikt atrisināta, ka visas tas svarīgākas ostas aktivitātes tiks parnēstas uz Krievu salu. Tad, kad būs jauni 4 termināli, kas ir plānos būvēt kreisē krasta, tad tas būs galvenais problēmas atrisinājums. Bet ja ir tik vienkārši, ka tikai laika apstākļi kaut kāds konkrēts vējš to rada, tad var jau ierobežot pārkraušanu, tad, kad tas apdraud tuvējos iedzīvotājus? Diemžēl tas tiek konstatēts jau pēc fakta. Teiksim, kad tie vēji un vispārēji tie faktori sakrīt, tad mēs jau redzam, ka tas ir noticis. Līdz ar to mums ir vai viens variants ierobežot pilnīgi, teiksim, tādu veidu ekonomiskas aktivitātes osta, kas būtu diezgan liela ekonomiski zaudējumi, vai gaidīt, kamēr mēs varēsim pa dažiem gadiem, kā ir plānos parbraukt uz Krievu salu uz kreiso krastu. Iļļuciem iedzīvotājiem līdz ar to vēl ir bišķiņ jāpadzīvo pāris putekļēnus gadus vēl sanāk. Diemžēl patreiz ir tāds kompromiss, jo aizliegt parkrautu ogles mēs ļoti vienkārši varam. Tas kravas pareiz uz Klaipedu, pareiz uz Tallinu, un mēs to atpakaļ vairs nekad nedabūsim. Ne. Ekonomiskais faktors. Vakar Ķīšezerā bija paraugu demonstrējumi par to, kā izglābt cilvēku, kas ielūs ledū, bet manuprāt ir izskanējuši arī daži absurdi ierosinājumi, tā skaitā no deputāta Turlā par to, ka vajadzētu aizliegt vispār iedzīvotājiem kāpt uz ledus. Tas nozīmē, ka neļaut bērniem vai pieaugušiem spēlēt hokeju, neļaut bļitkot. Nu, ir domāts kapt uz ledus, kas ir ups vai cits vietas, nevis teiksim tā, slidotāvā. Nē, protams, bet vienalga, man liekas, ka tas ir ziemas lielākais prieks, ka tu vari uz ezera vai upes ledus tikt slidot, tad, kad ledus ir pietiekami bieži. Noslikst nav ziemas lielākais prieks. Nē, bet es domāju, mans vēstījums ir tāds, ka nevar aizliegt. Nevar tas cilvēkiem aizliegt. Mans viedoklis ir, kā es piekrītu Urla kungam. Es piekrītu Urla kungam, jo mums tas ir jāaizliec, jo mēs nevaram garantēt, mēs nevaram kontrolēt, kad cilvēki atrodas uz ledus tieši tajas dienas, kad to var tehniski izdarīt, jo temperatūra mainas un teiksim, var pēkšņi kļūt siltāk un tas ledus ir bīstams. Un ja mēs nevaram to garantēt, ja mēs nevaram to kontrolēt, tad attiecīgi tas nav pareizi atļaut. Kā jūs domājat to aizliegt? No pirmām kārtām, ja ir aizliegums un ja par to ir paredzēts sots, tad tas vismaz daudziem cilvēkiem būs kā iemesls to nedarīt. Kāds sots? Nu, es nedomāju, ka tur ir jābūt lielam sodam, bet vienkārši pēc principa ir jābūt sodam, bet mums ir pašvaldības policija, nu tas ir cilvēku drošības jautājums. Tas nav, teiksim, tā, kā aizliegt bērniem un pieaugušiem vīriešiem priecāties, bet Rīgas teritorijā eksperimenta tāda veida ņemot vērā, ka mums ir tad Daugava, kas ir diezgan riskants pasākums, kur atrasties. Tomēr, ja mainas laika apstākļi, nu,
Es piekrītu šai situācijai stingrākai nostājai. Nu, blitkotājs būs grūti izkontrolēt. Un, jo savu savu. Es pieņemu, ka ļoti daudz pašvaldības policistu paši blitko. Un, klau, es redzēju, ka ir no lielās smilšu čupas bišķiņu nokamts. Tad, beidzot, kāds ir nopircis kādus kubikmetrus smilšu, kas ir iztīrīts. Nu, patreiz izskatās, ka tas viss, tā čupa brauks tomēr uz gatviniem. Apkraut atkrituma kaudzes, ja? Jā, nu tur ir daudz pielietojuma variantu, bet patreiz izskatās, ka nevis tiks pārdota, bet vienkārši, nu kā, arī tiks pārdota, bet tiem pašiem gatavniem. Aha, viņi vajag. Viņi būs tie drošākie pircēji. Skaidrs. Jautā klausītāji, Dagnis, kad varētu būt siltuma tarifa maksimālā robeža? Ir jau tagad vērams, ka cilvēkiem vienkārši ir grūti samaksāt. Tiek jaukti bieži vien divi radītāji – siltuma enerģijas tarifs un apkures tarifs. Siltuma enerģija maksā un tā korelē tieša veida ar gāzes cenu. Nu, teiksim, ja mēs runājam tieši par Rīgumu, jo mums tiek izmantot Krievijas gāze, lai ražot siltuma enerģiju, un tur neko nevar izdarīt. Siltuma tarifs tātad veidojās no siltuma enerģijas un apkurs, ja? Tas ir tā izēviela, ja, siltuma enerģija, ko mēs ražojam no Krievijas gāzes. Tālāk ir apkures tarifs, un apkures tarifs ir tieši veidā atkarīgs no tā, kāda stāvokļa ir māja. Tas ir kā ar mašīnu. Vienai mašīnai patēriņš 5 litri uz 100 km, otrai mašīnai ir 25 litri uz 100 km. Pie tam benzīna cena nemainās. Litrs maksā tik un tik pat daudz, bet vienkārši viena patērē mazāk, otrā vairāk. Un tas ir jautājums par to, ka, par ko arī šodien rakstīja avīzes Diena. Diena, jā. Esam apsprieduši par to, vai mājas ir nosiltināts vai nē. Nu, vai nav nokavēts godvārds viens liels žūksnītas naudas no Eiropas Savienības, kad nav atjāgušies pavēlu. It kā vai ir darīts viss no pašvaldības puses, lai dotu šīm te tukšajām un neefektīvajām siltumziņām mājām mājiens, ka vajadzētu tā kā taisīt mājas siltina visu nama parvaldi. Mājas lēmumu par mājas siltināšanu var pieņemt tikai un vienīgi mājas iedzīvotāji. Viņiem arī jānabalso 51% un iedzīvotājiem par to, ka viņi ir gatavi pirmkārtam paņemt kredītu. Jo Eiropas Savienība piedāvā nevis 100% līdzfinansējumu, bet viņi piedāvā tikai pusi. Un otru pusi ir jāpaņem no Komercbankas. Un tas nozīmē, ka cilvēkiem ir jāuzņemas saistības pret Komercbanku, kas izdos to kredītu pārējais 50%, un cilvēki nav gatavi. Un esmu ticis entas reizes ar visu Komercbanku vadītājiem, kas nodarbojas ar to programmu. Un visi drausmīgi sūdzēs par Rīgu, jo katrai no lielam bankam bija, no teiksim tā, nu, gadījuma skaits, kad viņi siltināja mājas tieši Rīga, 1-3 gadījumi uz Komercbanku. Tas, nu, tas ir nekas, tas ir nula. Salīdzinot ar citam pilsētām Latvijā. Un atšķirība bija, ko stāsta Komercbankas, un tas arī sakrīt ar visiem pārējiem tiem novērojumiem, ka cilvēki, piemēram, citas pilsētas, kur ir tas mājas mazāks, piemēram, vienu kapnu telpa 12 dzīvokļi, nezinu, 20 dzīvokļi. Viņiem ir ļoti, nu nevis ļoti, bet viņiem ir krietni vieglāk sarunāties un pieņemt to lēmumu. Labi, ejam, siltināsim, maksāsim par to godīgi. Mājam purcējama iemanta pļavniekus 110 dzīvokļi. Atrast kopsaucēju ārkārtīgi grūti. Ārkārtīgi grūti, plus cilvēki, ņemot vērā visus tās krīzes, viņiem vienkārši ir drausmīga alerģija pret vārdu kredīts. Ir pilns ar cilvēkiem, kam ir grūta ekonomiska situācija, un viņi vienkārši nav gatavi parakstīties, kaut gan skaidrot viņiem. Var mēģināt panākt to, ka cilvēks saprātīs, ka maksājums par kredītu būs tik un tā rezultāta, vai tas pats vai mazāks nekā maksājums par apkuri, jo apkuri būs lētāk. Nu, viņš tāpat pie rēķina. Jā, tāpēc, ka apkuri būs zemāka, bet būs maksa par kredītu. Un ko tagad dara pēc apvienošanas? Apvienot nama parvaldē, jo viņiem ir cita administratīva kapacitāte, viņi mēģina cilvēkiem izstāstīt. Lūdzu dariet, jo mums patreiz ir dažāda gatavības pakāpē, apmēram 50 mājas, kas jau ir gatavas iziet šo procesu, bet tur ir tā, tas ir ļoti komplicēts birokratisks process. Mājas iedzīvotāji pieņem lēmumu. Pēc tam viņi vēršas attiecīgi investīciju aģentūra, lai saņemt pirmkārt naudu no Eiropas. Viņam ir jāstrādā ar banku, un šai situācijai var būt divi risinājumi. Viņi var vērsties pie nama parvaldes, un, piemēram, nama parvaldē deleģēt tas tiesības un pienākumus tu darīt, piemēram, sarunāt ar banku, sarunāt ar aģentūru un arī uzņemties kredīt saistības, kas pēc tam tiks iekļautas viņu rēķinu. Vai viņi paši var to darīt? Bet patreiz mums ir plāns, ka šogad pēc
pavasara mums aizies līdz 50 mājām. Mums bija mēģinājums pirmo māju palaist pagājušajā gadā, bet arī pateicoties tam, ka bijām diskusijas. Nu, vardat, toreiz vārda labākai nozīmē starp iedzīvotājiem, ko tieši viņi grib, jo nu, par visu ir jāmaksā. Nauda un cilvēki par to diskutē. Mums tas pat tas vienīgas mājas siltināšana ir atlikta uz pavasaru. 9:26 studijā pie mums viesos Rīgas mērs Nils Uršakovs. Gaidām jūs jautājumus pēc brīža sarunu turpināsim un par visu. Par transportu, par kāpņu telpu, par šķūnīti, par kuģi ostā gal galā. To visu mēs varam jautāt Rīgas mēram. Radio 101. Ausīs rīts. Acīm redzamais. Ausīm neticamais. Turpinam sarunu ar Rīgas mēru Nilu Ušakovu. Vārds Rīgas mēram. Turpinājums sarunai, protams, par rīziniekiem svarīgām problēmām, bet es pieņemu, ka arī citas lielās pašvaldības Latvijā, kur dzird rādījos jums neesiek klausīties, kā šeit rīsini, jo tur, kur lielākā pilsēta, tur arī lielākās problēmas. Ir piemēram, viens no klasiskajiem jautājumiem, Lūk, Lauris vēlreiz jautā, kad noņems neizmantotās sliedes no skanstas un sporta ielas krustojuma, līdzīgi kā tas tika darīts Krusta baznīcas Viskaļu un Ezermals ielā. Tas ir jautājums Latvijas dzelzceļam, ja tas ir pilnīgi un vienīgi viņu īpašums, un kā viņi ar to rīkojas, tas ir viņa lēmums. Viņam jāsaskaņo tikai remontdarbi ar jums, ja? Nē, nu, protams, viņam jābarīt ne pārējie, ka viņi kaut ko remontēs, bet viss, kas ir saistīts ar sliedem un to saimniecību, tas ir viņu atbildība un viņu kompetence. Šeit būtisks jautājums, lūk, ģirds no Pleskudāles ielas 8 šodien vispār nav tīrīta šī iela, nav redzēts speciāli, viņi ir monitorējuši iedzīvotāji, jo, kad sāka pirmoreiz sniegt, it kā nav traģisks sniegs šogad, bet pie šīs sāles ir izvērtojušies, nu, tie vaļņi, un tā iela sāk palikt grūti izbraucama, un tur dzīvo arī ASV vēstniecības cilvēki pretī, un nav tīrīts vispār, un ir jautājums, no ģirds, vai Pleskudāles ielā nevarētu nosūtīt ar domes spēku kādu tīrītāju. Tas jautājums ir par ielu vai par ietvem? Par ielu. Tieši par ielu. Jā. Pārbaudīsim. Labi. No jautājumu. Pleskudāles iela numura 8. Tātad vēl precizējošais jautājums no ģirta, kurus Rīgas mikrorajons piesārņos ogļu putekļi no Krievussalas. Tātad vai tur ir mērīts monitorings kaut kāds, ja pārnesīs to terminālu uz Krievussalu tālāk, vai tur ir kaut kāds potenciāls? Tur ir modernāk termināli ir paredzēti. Tas ir arī ļoti svarīga atšķirība salīdzinot ar to, kāda veida aktivitātes notiek patreiz. Tur tas nav tikai jautājums par izvietojumu, bet tas ir arī jautājums par to, kāda veida termināli. Tas nozīmē, ka ir zem jumta vai? Netiek ārā putekļi. Nē, tehnoloģijas visu laiku attīstās, bet tur tie termināli būs modernāki un līdz ar to piesārņojumu draudi būs reizes mazāks. Lūk, jautājums, ko es arī gribēju pajautāt, es pat nezināju, vai tas ir mēram jautājums, bet es arī, nu, tagad izmantojot ģenerators X-nes plīsuma rezultātā sabiedrisko transportu, vai tas ir pieņemam, ka Rīgas satiksmes pašvaldības arī policisti, pildot savus pienākumus, smēķē, un tu iekāp mikriņā, un viņš smird pēc tikko pīpētas cigaretes. Nē, paga, jautājums par to, vai viņš pīpē sabiedriskajā transportā, vai viņš pīpē pirms iekāp sabiedriskajā transportā? Viņš ir pīpējis sabiedriskajā transportā, tas ir jūtams. Mikriņu vadītājā? Jā, kabīnā. Jā, jo tā kā... Nē, šoferim ir pilnīgi aizliegts, ja viņš to ir darījis, ja tas Rīgas satiksmes darbinieks, vienkārši ir jāzvanā uz Rīgas satiksmes to numuru bezmaksas, es vienkārši tagad neceros no galvas, bet 1188 droši vien palīdzēs, un attiecīgi šis darbinieks tiks sodas, tas ir pilnīgi aizliegts. Bet kur lai vēršas, jo, piemēram, satiksmes autobus, tas ir viens, bet mikroautobus, tā ir pavisam cita organizācija. Runāt par mikroautobusiem, kad mums pabeigsies šis, te, nu, viņš patreiz mazliet iekāvēs konkursam, kad atbildīgi par mikroautobusiem būs Rīgas satiksme, kaut gan tos pakalpojumus nodrošinās tik un tā privāta kompānijas. Bet varēs būs hierarhija. Jā, sudzēties varēs arī uz Rīgas satiksme gan par, teiksim, kaut kādiem pārkāpumiem darbvietas vai arī runāt, piemēram, par to pašu neievēroto sarakstu. Jā, es par neievēroto sarakstu, mikriņu neievēro sarakstu, es tieši šurīt skatījos. Nu, viņam ir biznesa patreiz neievērot sarakstu, viņam ir biznesa aizbraukt pirms kartē, vai autobusu. Vai arī nebraukt, kamēr nav pieturā cilvēki. Ja gala punktā stāvēt, jo bija rakstīts 6.18 un man mikriņš atrodas 6.27 un vienkārši cilvēkam minus 30 grādos 7 minūtes varbūt izšķirušās. Bet tas mainīsies tad, kad viņi būs zem Rīgas satiksmes pārvaldības? Nu, tieši tāpēc tas arī tiek darīts, lai būtu viens jumts Rīgas satiksmes, kas kontrolē sarakstu un kontrolē no to minimālu, teiksim, prasību izpilde pret to, kā uzvedas šoferi, kāda veidā tiek sarīkos transports, būs arī prasības pret to, lai visi
tie mikriņi, tā saucamie, būtu jauni un atbilstoši visiem drošības arī kvalifikācijām, līdz ar to kvalitāte būs labā. Tad varētu gaidīt, ka mainīsies arī sarakstā, lai vispār vienmērīgāk izdalīt autobusus un mikroautobusus? Nā, būs izmainies, jā, protams. Nu, tad teiksim tā, nu, patreiz, jā, nu, mums tas konkurss patreiz ir apstrīdēts, līdz ar to tas prasīs jaunais konkurss, nu, vēl pusotras mēnesis, diemžēl, apmēram, plus minus. Bet tas nozīmē, ka uz vasaru jau varētu būt, ka... Uz vasaru ir jābūt. Jā? Uz vasaru ar visiem iespējamiem apstrīdējumiem ir jābūt. Te ir viena problēma saistībā ar bezpaņemtniekiem. Twitterī klausītājs raksta, es pieļauju, ka augstā laika dēļ arī tas kļūst aktuālāks, ka Purvciemā katru rītu pilna kāpņu telpa ar bezpaņemtniekiem. Patreiz mums, neskatoties uz visiem laika apstākļiem, brīvas vietas patversmes vēl ir. Nav daudz, bet brīvas vietas patversmes vēl ir. Un kad bija tieši augstākās dienas, patversmes strādēja dienakstu režīmu. Nebija tā, ka tika pa nakti, cilvēki varēja tur palikt arī visu dienu. Un plus mums ļoti aktīvi strādā mobila brigāde. Tas nozīmē, brigāde brauka pa pilsētu un skatās, vai cilvēks, piemēram, neguļ. Un ja viņš izrada vēlmi, ja mēs nevaram cilvēkam piespiet kārtā aizvest uz patversmi, tad šie cilvēki, ja viņi to gribēja, viņi bija arī nogādāti uz patversmēm. Bet ja mēs runājam, piemēram, par šo konkrētu gadiem, ir jautājums par to, vai cilvēks pats ir izradies vēlmi iet uz patversmi. Nu jā, viņam varbūt ērtāk Purvciemā. Viņam varbūt ir ērtāk Purvciemā. Kā mēs zinām, Ogrē viņi izvēlās dzīvot mežā. Nu jā, ne no labākas dzīves, bet šajā situācijā viņš ir jāvēršas pašvaldības policijā. Nē, tur bija pretenzijas, bet patversmi, ka tur negribas iet. Par satiksmi vēl jautājums. Ir jautājums Normundam. Varbūt, ka jau ir kādreiz jautāts. Viņš gan saka, tātad problēma ir zinām, vai nav radusies ideja par bezmaksas sabiedrisko transportu tādējādi samazinot ielu noslogojumu, jo rīznieki ir jau samaksājuši par transportu un būtu interesēti braukt ar sabiedrisko, nevis personisko, plus nevajadzēs kontrolē maksāt un process kļūst caurspīdīgāks. Nu, Tallinam bija tas referendums, es godīgi sakot nezinu, ar ko tas ir beidzies, bet viņam tieši tad bija logika, ka sabiedriskai transporta ir bezmaksas, līdz ar to vīdes aizsardzība, ielu noslogotība un daudz citu parametru, bet viņam tas, ja mēs varam, ka pilsta viņam ir mazāka gan pēc izmēra, gan arī pēc iedzīvotāja skaita, viņam tas arī bija letāks pasākums. Līdz ar to es domāju, ka nu, patreiz mēs to vienkārši nepavilks. Ideja teoretiski ir apspriežama, bet nu, tas nav pats vēl. Bet Rīga ir noslogotāka transporta ziņā nekā Tallina. Nu, protams, ir noslogot, jā, bet mums vienkārši nav tik daudz naudas, lai to caur šo instrumentu atslogot. Pagājušajā nedēļā Rīgas autobraucējs arī satrauc tā ziņa, ka uz tiltiem un pārvadiem tika krietni samazināts braukšanas ātrums. Es to atbalstu arī, tāpat kā ar ledu. Jo viena no tām problēma, kas bija ar dienvietu tiltu, pirmā problēma bija uzturētēji slikti nostrādāja, otra problēma bija, ka departaments zina mēra nogulē un vispār to tiks sodīti, tas ir skaidrs, bet runā tieši par to dienu tiltu, nu tur ir tā problēma ar to, ka tils ir jauns, attiecīgi plats un smuks, un cilvēki tur brauka, nu, atrakni, kā vajadzētu, un līdz ar to ierobežot ātrumu uz tiltēm, ņemat vērā, ka, teiksim, ir patreiz tāda laika apstākļa, un ka jebkura gadījuma, jebkura budžeta nebūs tā, ka katrs konkrēts tils tiks tīrīts ik pēc 15 minūtēm. Tas tā saucamais melnais ledus. Un izmaiņas ar to, kas notiek ar ceļu segumu, var tas parādīties nu, ik pēc pusstundas. Un cilvēkiem ir jāsaprot, ka braukt pa ziemu ir savādāk nekā braukt pa vasaru. Un tad veidu atgādināt. Nu, Krievu laikā pat ziemas riepa nebija tāda. Nē, nu, Krievu laikus arī ar zirgiem dažreiz parvietojas. No, bet, nu, tas nebija tāda. Jā, un arī satiksmes nebija. Bet atgādināt, ka jo uzmanīgāk un lēnāk tu brauksi, jo mazāk varbūtība, ka kaut kas notiks ar tevi, ar tavu mašīnu un arī blakus braukušu cilvēku mašīnam, nu tomēr ir lielāk. Skaidrs, atgriežoties pie siltuma tarifiem, jautājums ir, ja man jau ir uzlikts jaunā tipa C klases skaitītājs, prasa Dana, vai varēšu maksāt vienu latu vietā 0,5 latus par automātisko nolasīšanu? Par tiem jauniem skaitītājiem principi ir sekojoši. Ja mājas iedzīvotāji, attiecīgi, 51% ir vienojies, ka viņi grib uzlikt pie sevis mājas jaunas skaitītājs,
šis lēmums tiek pieņemts, un tad visi, kas ir uzlikuši pie sevis jaunu skaitītājs, viņi vairs praktiski nemaksas par korekciju. Tur paliks kaut kāds kapeikas un viss. Un to skaitītājs viņi var nopirkt paši, piemēram, par mājas uzkurējumiem, vai viņi var to īrēt no nama parvaldnieka. Un tā provizoriska cena patreiz tiek reitināta, ka mazāk nekā viens lats par vienu skaitītāju, ieskaitot ielikšanu, abonēšanu, datu lasīšanu un PVN. Bet tie, kas neskatoties uz kopējiem iedzīvotāju lēmumu neieliks pie sevis jaunu skaitītājs, tad viņam to viss pārējā korekcija viņš būs jāsadalā savu starpu. Tāda tā ir sistēma. Bet ja viens cilvēks vienas mājas ietvaros ir uzlicis jau jaunu skaitītāju, to patreiz mēs nevaram izdarīt, ka tiksim pret viņu un no viņa iekasēt naudu savādāk nekā no pārējiem. Vēl jautājums par ielu apsaimniekošanu, jautā Gundega. Es arī ceru, ka uz iepriekšējo jautājumu cilvēks saņēma atbildi. Inčukalni iela Meža parks atrodas tikai 4 privātmājas, pagājušā nedēļā tik stipri neiedzīgi nokaisītas ar smiltīm. Vai atbildīgie dienesti pavasarī tās smilts arī savāks, vai būs jādara tāpat kā pagājušajā gadā, kad paši iedzīvotāji gāja un māca tās smiltis kopā? Nu, kaut ko izdarīs tas departaments, es tā ceru. Es tā pievēršu uzmanību šai adresē. Tā, vēl bija jautājums par mikroautobusiņiem. Jā, tas, protams, cilvēcīgais faktors. Kurš kontrolē, vai mikroautobusos nav pārsniegts pasažieru daudzums? Mikriņos rakstīts 14, bet apmēram 20, un šoferi to neievēro. No ik pēc laika notiek tie reidi, kad satiksmes departamenta, Rīgas domas satiksmes departamenta kontrola dienas pārbauda. Vai, teiksim, nav stabojuši pasažēri tur, kur autobusu konstrukcija to neļauj un cik ir vispār pasažēru. Tas notiek regulāri, bet parkapumi arī ir un tas, diemžēl, ir tā. Esošu sistēmas tad slikta tradīcija. Vēl pēdējie divi jautājumi. Paldies, draugi, jūs tos uzdodat un te jau kā no pārpelnības rāga. Cik ilgā laikā ir plānots izbeigt Rīgas domas dzīvokļu rindu un vai šis process nesāk ritēt lēnāk, jautā Gati? Satams, vēlreiz. Dzīvokļu rinda. Cik ilgā laikā plānots izbeigt Rīgas domas dzīvokļu rindu un vai šis process nepaliek lēnāks? Nē, viņš ir palīdz krietnē atrāks, jo mēs patreiz tems mums ir 1000 plus, no 1100, 1200 jauno dzīvokļu gada. Tas ir ļoti daudz. Tas nav bijis agrāk, bet rinda kopē ir patreiz virs 6000. Tas ir pie ļoti, pie pietiekoši stingriem nosacījumiem. Un reķinēt pats, tas ir 6 gadi esošai rindai. Un precizējošais jautājums pirms Rīgas mēs dodas prom. Kad Rīgas ūdens iegādāsies un uzliks jaunas ūdens skaitītājs, esošie ļoti neprecīzi, tāpēc rodas ūdens patēriņa starpības. Ja jautājums ir par tam tā saucama mājas uz skaitītājiem, kas ir viens ienākošais, tad ir ļoti vienkārši sistēma patreiz. Ja jums ir aizdomās, ka šis lielais skaitītājs, kas skaita visu ūdeni, kas nāk uz mājām, kopēju apjomu, jūsuprāt, strādā nepareizi, jums ir jāvēršas nama pārvaldē, un nama pārvaldē patreiz ir tā sistēma, viņi pēc tam vēršas Rīgas ūdeni, un notiek šī skaitītāja verifikācija, un ja izrādās, ka viņš nav pareizs, tad attiecīgi notiek arī šī skaitītāja maiņa. Līdz ar to, ja jums ir aizdomas, tas ir ļoti arī labs risinājums, un tā viņš nav sistēmiski, bet arī daudz ko var ar to atrisināt. Ir sūdzības, lūdzu nekavēties iet uz nama parvaldē. Viņam patreiz ir tāda sistēma, ka viņi vēršas pēc tam uz Rīgas ūdeni. Skaidrs, liels paldies Nilam Ušakovam. Jāskan darīt tālāk savas lietas. Ar nelielu novēlošanos pēc brīža būs arī Zanei ziņas, vēl tik viens melodisks iestarpinājums. Un pēc mēneša mēs tiekamies atkal. Marta 1. otrdienā. Paldies, tas bija Rīgas mērs. Rīgas pašvaldības aktuālā informācija.